Nu, labdien, Māri! Šodien mums tāda patriotiskā nedēļa. Mēs ļoti satraucamies par Latvijas arī finanšu stāvokli, nu, vispār ekonomisku attīstību. Un kādas varētu būt tās programmas, lai atdzīvinātu? Nu, parasti jau vai ne stāsta, ka tur tos lielos valsts uzņēmumus vajadzētu tā kā privatizēt un sākt kotēt viņu akcijas biržā, bet nu, pirmkārt, mums viņu nav nemaz tik daudz, ja tas ir Latvenergo. Latelekoms, Latloto, protams, ja, ko varbūt, ka tiešām tas, man liekas, būtu tas saprotamākais, ko katra latviešu mājasemniece ja, varētu iegādāties Latloto akcijas, ja, nu, tas, man liekas, būtu normāli, bet viens, man liekas, tieši Latvijai tāds, nu, varētu teikt, Latvijas Nokija, kas ir dziesmu svētki, jo, nu, mums arī, kā zināms, ir lielas problēmas ar dziesmu svētku biļešu tirdzniecību. Uzdarbojās spekulanti, kuri pie tam nemaksā nodokļus no dziesmu svētku biļetēm, ja, no tās peļņas, no kapitāla ja, pieauguma. Un man liekas būtu ļoti labi, jo šobrīd pieņemsim nākamo dziesmu svētku, kas notiks pēc 5 gadiem, biļetes emitēt biržā. Un tad būtu 5 gadi, ko var tirgoties ar šīm biļetēm. Daudz pa to laiku kļūtu par dziesmu svētku miljonāriem, nu, un tad jau ar jaunā skaistā tautu tērpā varētu katrs pats sev izvēlēties korīt un ar lielāku sajūsmu un prieku piedalīties ja, dziesmu svētku. Tā kā doma, ka tam varētu būt tas otraisais tirgus regulēts ja, un biržā pieejams. Jā, protams. Tad bija, nu, kā dziesmā, maz bija tēva novadiņis, bet žēni turējās. Maz bija tēva novadiņis, bet diženi turējās.